Labdien, man sauc Oskars. Nekustamā īpašuma jomā nodarbojos jau pusotru gadu. Viss sākās ar vienu maziņu vienistabas dzīvoklīti. Līdz šobrīd esam nonākuši līdz 300 kvadrātmetriem un 7 dzīvokļiem Valdemāra ielā. Ar EstateGuru mūs iepazīstināja biznesa partneri, kuri šajā jomā nodarbojās vairāk kā 5 gadus. Nolēmām satikties ar EstateGuru, satikāmies, viņi izvērtēja projektu, likviditāti un pēc neilga laika jau tikāmies pie notāra. Ar šo projektu mēs gājām arī pie bankām. Diemžēl tur mēs neseņēmām pozitīvas atbildes. Un tāpēc mēs izmantojām iespēju gājām pie EstateGuru. Tā kā EstateGuru ir koncentrējušies tieši nekustamā īpašuma jomā, viņi daudz precīzāk spēja izvērtēt mūsu biznesa ideju un mēs nonācām pie kopēju kopsaucēju. EstateGuru komanda strādā ātri, efektīvi, sadarboties ar viņiem bija ļoti viegli. Par pūļu finansējumu ideju skatāmies ļoti pozitīvi, jo tā ir jauna, inovatīva ideja, kas apvieno ļoti daudz investorus, kur var investēt dažādos projektos un dažādas naudas summas. Īsumā par mūsu projektu. Mēs nopirkām 300 kvadrātmetrus pilsētas vēsturiskajā centrā, kurus mēs sadalījām 7 mazākos dzīvokļos. Divi stabu dzīvokļi izmēros no 35 kvadrātmetriem līdz 52 kvadrātmetriem. Līdz ar to mēs dodam iespēju cilvēkiem iegādāties foršus tikko remontētas dzīvokļus pilsētas centrā, jo vēsturiski pilsētas centrā tika taisīti ļoti lieli dzīvokļi, kuri šobrīd cilvēkam izmaksā ļoti dārgi, jo viņi ir vairāk pa 100 kvadrātmetriem, tur ir daudz jāmaksā komunālajie maksājumi, un cilvēki meklē kaut ko mazāku, ērtāku. Tā kā mūsu sadarbība bija ļoti veiksmīga, mēs šobrīd strādājam pie jauniem projektiem un ceram visu laiku paaugstināt savu kapacitāti.